Re, viss ēters ir te! Bet zemkopības ministrs Kaspars Garhards nepiekrīt protestētāju paustajiem argumentiem. Viņš norāda, ka prasību samazināšana ļaus iegūt vairākas šķēldes un nodrošinās lielāku energoneatkarību. Ar šādu lēmumu tiek nodrošināta tomēr zinām stabilitāte tirgu, un mēs varam vairāk vai mazāk ietekmēt gan šo cenu kāpumu, gan arī to, ka siltumgādes uzņēmumi varbūt droši, ka viņiem nākotnē būs šķelti pieejami. Šī diskusija jau bijusi pietiekami ilga, un ne pirmo reizi bija ministrs kabinetā, un šie viedokļi ir pausti, un gan skaitļi ir pieejami, gan arī zinātniskais pamatojums tika veikts. Mēs arī esam gājuši uz nopietniem kompromisiem, ņemot vērā vidas organizācijas iebildumus, tātad ir gan